šodien staigājot pa veikaliem, pa tirgu, liekas, ka esmu atnācis kaut kādu zombiju baru. Visi reāli staigā ar maskām. Es viens vienīgais, esmu bez maskas. Izskatās, ka es vienīgais neesmu pakļauts, ka visi ir pilnīgi pakļaušies. Visi ir gatavi skaistajai nākotnei, kurā mēs dzīvosim pilnīgā varā un pilnībā pakļāvībā. Un visu klausīsim to, ko mums kāds lielais varas virs un valdība teiks. Nu, es vienīgais esmu Sandis Kilps, kuru neviens nevar pakļaut un iebaidīt ne ar sodiem, ne ar ko. Tā kā vēlreiz pasaku, tirgu pilnīgi brīvi var iepirkties bez maskām, nekas nav jāvalkā, visu pērc veikalos arī brīvi var steigāt un visu pirkt. Protams, gadās kaut kāda kašķīga pārdevēja un no tiem izsiskajiem sodiem, ko kāds baidās, tas ir pilnīgas muļķības. Vienkārši visi tie, kas tagad ir staigā ar maskām, ir uzlikuši zīmi, ka viņi pakļauti. Viss, nu, atpakaļ ceļu jums vairs nav.